Kad tas nāk, vajag rokās zīmuli un baltas lapas galu vai palaga malu, uz kura uzzīmēt vaidu, to nevar apturēt. Kad vārds grib pārnākt mājās, kad vārds grib būt zibens spēriens un rasas lāse uz kaistošām magoņu lūpām gaistošā, kad vārds grib uzsprākt skaņu okeāna viļņu galotnēs, kā petardes svētku smieklos un uzaust uz klusumā nogrimušajiem sajūt oļiem. Kad vārds grib pārnākt mājās, tas apskauj dvēseli tik cieši, ka gribas tam padoties un ļauties, kā veldzējošām zemzemes straumēm un līdzi doties pretī pasaulēm jaunām, kuras vēl nepazīstu. Vai neliekas savādi, ka nepazīstot tevi, es sevī zinu, ka neesi man svešinieks, ka viens tavs vārds kā ieplastis pārni, dvēseli aiznesīs pāri apziņas lokam, aiz kura bezvainīgā nevainības laimībā uzminēšu krustpunktus debesu līnijās, un kuros zinu patiesību, ka te viens otru iespējams atminēsim. Kad vārds grib pārnākt mājās, to nevar apturēt. Kā vienīgi ar pirksta galu smiltīs zīmējot, tad nodzēšot un ļaujot tam garām doties, nepievienojoties. Es vairs no jauna nepiedzimšu, kamēr vien es būšu kā vēš koku galotnēs, kā kliedziens no dzemdētāja sklēpja, kā balta puta viļņa virsotnē un pēdējais saules stars uz tavām krūtīm. Es vairs no jauna nepiedzimšu. Ja vien tu mani sevī neieņemsi, caur lietu smākoni un baltu pienu, ar graudu mirstošu zem asarota vaiga, ar Dieva noslēpumu un visuma dzirdi, ar mūžībā dzimušo dzīvības garu sirdī, es vairs no jauna nepiedzimšu. Ja vien tu nenosauksi mani vārdā, caur mīlestības dedzinošo dvesmu, tad jaundzimušā rīta kliedzienā no baznīcas torņa zvana mēlēm. Tu dzirdēsi mani, saucot pasaulē pretī es esmu. Thank you.
Es esmu ozols izaudzis, no kura saknēm četri dzīvi cirvji izsērt māku, sīksti ieķerties zemē un izdzīvot. Es būšu jūras smiltis, kurās četras lāpstas izraks ievainotai dzīvei baltu kapu līdz nezināmai dzīvei. Es biju neizzīmētas debesis, kurās četras baltas otas nomazgāja dvēseles slāpes un restotos logus. Es esmu krustakoks, pie kura četrām naglām piekalta brīvība būt Dievam pie labās rokas. Kristus brūcēs. Kas esi tu? Zipsnis. Tumsas sasildītas šļakatas noklāja šosejas mēli. Tieku tuvāk tev garšas mežģīnēm zīmējot tavu nošu ritmiņus uz dvēseles saplūinītā šķiedru diegu gala. Roze. Dimanta režģis, pār kura kristālu sliedēm pārlido purva rāvā, iegūlušies domu atspūgi, veļi, rēgi vai reģi. Debesu zilums pilns slapju, sliežu, melno mākoņu, gliemežu rievas. Krustceles. Satikšanās acu tīklu noķertajos kāriņu spārnos, kopā sakausētas elpas dzintara gabaliņos izskaisītas pa garām ejošu pasauļu ar stikla nazi sagrieztajos gaismas gabaliņos. Liktens, gadījums, nejaušība, Dievs. Nepabeigts vārds, zilbe, burtas pazma uz aploksnes, pasviestas tauriņa tīklā pārvērstās sejas, bet pusnaktī dzirdu uzziedam spārnu trīsas, nakts taureņu, dimanta putekļos. Kad tu vairs nevari, kad es vairs nevaru, tad mirklis jāpalaiž vaļā un jāatsakas no visa, kas tur ciet un liek ciest no lielā bezspēcīgā nevaru vai negribi. Un tu vairs neesi slikta un es vairs neesmu slikts, jo brīvībā palaistā apsūdzība vairs nevienu nenotiesā. Ja tā uzziedējuši ar uguns liesmām un izkususi zem zilās debesu sirds. Un tu atdod man sevi visu, un es atdodu tev sevi visu. Jo vairs neko neesam viens otram parādā. Kā vien viskailāko mīlestību, kura apklāja visu tevi, visu mani, un kurā vairs nav baiļu no vientulības. Sirds pukstī izbirst. Kā saplīsusi pērļu virtene uz melnas marmora grīdes, kaklā sažņaugusies dūri un pusizdzerta glāze pil matu galā.
apakalos. Izirs drēbju vīli kā dzīvus pusēm, to nevar noturēt, puskreklis vai kleita aiziet, neatskatīdamās kā paklīdis suns ar nolaistu asti. Saule piedzimst un nomirst manās acīs, bet es gaidu. Istabas dīvānā kā auto ostā, ka tu nepasteigsies man garām, lai tikai neatskatīdamās nesatiktu sevi pašu. Saule piedzimst un nomirst manās acīs. Ēnas jau stiepis tik garas no bēdas, māmuļas sīkās, kura zilu aci dabujusi, kā taisnodamās naudiņu skaita, cik baltmaizes kukuļi vēl sanāks pirms jānomirst ar citu nabadzības izvarotu plaukstu. Sirds buksti izbirst pa grīdu, un es nospiešu pauzi uz taustiņu dziļi zem ādas. Man apstāties gribas. Lai nenokrīt dūri kā krūze uz grīdas un neievaino sirds kailumu asmeņos mēmos, kura kā nakts tauriņš vēl cerēdama turpina dzīvot savu dzīvi par brīvu vai baltu vai melnu. Velti. Es gribu prom uz turienu, kur nepūš vējš, kur klusums zvana ausīs, pārdabisks un spējš, kur domu viļņi sastinguši dus, kur sirds vairs nerunā un prāts ir sastindzis un kluss. Es atvados un lēnām sevi kūnā sienu, ar balto dienu, linu pavedienu. Dziest pasauli no acu melnām dzīlēm, kā apģērbs vecs tā irst pa nogurušām vīlēm. Vairs mani nemeklē, nu viss pa īstam sāks. Ar kailu dvēseli es viņam padodos, kā nākas. Tur apskaidrots un dzīves kļūst šķitums viss. Tur klēpie dzīlēs piedzimst Kristus debesis. Vienmēr ir divas iespējas. Viena balta, otra melna. Divas saules, pasaules, divas sejas sirdī. Divas iespējas. Sievietes dvēseles labā un kreisā puse. Divas vēlmes pārvērsties par zemi brīnumzemē, par debesīm
paradīzes vārtos, divas īstenības, kurās patvērties tavējā un cita. Divi šķitumi kā ielpa un izelpa, rītdiena un vakardiena. Divi akmeņi, uz kuriem var paklupt vai uz kuriem pakāpties pretim tev. Divas durvis, starp kurām var apmaldīties vai pie kurām stāvot ir jāsavalda asaras. Divi. Vienmēr liek tiekties uz priekšu, pēc vēl diviem un vēl divām. Tās ir izvēles piedzimt vai nomirt, kuras vienmēr paliks bez pateicības. Es izvēlos tikai vienu. To, kur es saucu vārdā, kā īsto, kā vienīgo, vienu. No divām iespējām, ka man vienmēr būs pietiekami. Kungs, man nepietiek. Pat ja spoža saules sirdī, lec un riet, man nepietiek. Pat ja dvēseles putni, noreibušie mīlestību dzied, man nepietiek. Pat ja laimes dienu jāņtārpiņi nāk un iet, man nepietiek. Pat ja nabadzība mūžam krustā zied, man nepietiek. Pat ja tavai mīlestībai visums slavu dzied, man nepietiek. Man pietiek, ja tava roka ir manējā, ja tavas sirds ir manējā, ja tavas acis raugās manējās, ja tavi vārdi skan manējos, ja tavos pieskārienos dzimst manējie, man pietiek. Ja tu esi viss manī, un es esmu viss tevī, tad man pietiek, un es palieku ar tevi mūžīgi. Beidzot, es sāku uzziedēt. Viss iepriekšējais nebija pa īstam. Tik sekojot nokrišņu daudzumam, kā zeme zem lietu slāsēm, dzimstam un dzīstam. Viss iepriekšējais nebija pa īstam. Un tomēr es zinu, tu noteikti tur esi. Ar mani saudies sekundžu kapilāro zem krusta dūriena. Manu grūtumu nes. Tik sekojot nokrišņu daudzumam uz tavas ādas, es varu sasildīties un atdzimt no elpas uz mani, caur tukšumu piepildīties. Kā zeme zem lietu slāsēm, ar tavu acu skatienu es varu sākties. Un pat ja nākotnes nebūtu, es esmu jau tevī izglābts. Dzimstam un dzīstam. Kā plaukstas aiz sajūtu visuma sejas un izgaismojamies pāri tuvības robežai bez baiļu sažņauktas sirdsapziņas.
Tu paliksi manos sapņos, kā uz audekla balta, kurā pēc manas nāves visi redzēs mani trauslumā krītam, kā lāsi pēc pirmā lietus, un gleznā uz melnās sienas tie redzēs tavās acīs noslēpumu manu, kura vārds ar baltu krītu būs ierakstīts audekla kreisajā stūrī, un tur būs rakstīts: es tevi mīlu. Šajā rītā es dzirdēju eņģeļus dziedam. Debesu logi dvēselei atvērās. Es gribu dzīvības ūdenī, es grimu mīlestības gaismā. Es izdejoju šo noslēpumu. Man negribas atgriezties. Lai zemē paliek manu asaru lietus, manu nopūtu vēju, manu ilgu krītošās zvaigznes, es palieku debesīs. Mirst pasaules saldais košums, kā pārkaltis taurenis vējā. Mirst pagātnes saldā elpa, kā sniegpārslu atvadu deju. Es skatos pats sev sejā un jautāju, kur es esmu, kas tā par citu dzīvi, kur kopā ar krustu nesu. Tur vēlos es drauga plecu, uz kura pusnaktī kristu. Tur vēlos es siltu roku, zem kuras no pasaules dzistu. Nakts klusumā atvērtās sirdī, ceļ lūkšana, dvēselē sārtu. Lai gaismai atmirdzot acīs, es skumjas kā mēteli debesīs kārt. Šodien es skaitīju dienas, kas zemi no debesīm šķir. Es rītdienā meklēju sirdi un zināju, ka tā ir. Es atvēru durvis tai pretī un piekļauju cieši sev klāt. Vai tur bija rīts vai vakars, vairs nespēju izrunāt. Kad šķīrāmies viens no otra tik viegli kā uzausis rīts, kā taurenis nolaidies logā, liels maigums vēl klātbūtnē trīs. Un atkal es skaitīšu dienas, jo varbūt tas notiks jau rīt, kad atvērsies vēlreiz durvis, aiz kurām debesis mīt. Ar vienu pieskārienu smiltīs var uzvilkt bezgalības zīmi, ar otru to tūlīt nodzēst. Dievs ar vienu pieskārienu iezīmēja Kristu manī,
lai es varu viņu turpināt zīmēt bezgalīgi. Cik labi būt neizdzēšamam Kristu un turpināt zīmēt bezgalību sevī. Kungs, Kristu, vienīgais, kas man piepildi, esi Tu. Bez Tevis lietus nelītu, bez Tevis zāle neaugtu, bez Tevis dienas nebūtu un mīlestības sirdīs nedzimtu. Kungs, vienīgais, kas mani piepildi, esi Tu. Bez Tevis manis nebūtu. Kaut pasaule sevi pie manām kājām noliktu, kaut gods mani augstāk par debesīm paceltu, un cilvēki mani kā dievu uz rokām nesātu, no tā visa es laimi negūtu. Jo vienīgais, kas mani patiesi mīli, esi Tu. Kungs, Kristu, vienīgais, kas mani piepildi, esi Tu. Un Tevī es mieru atrodu, un Tevī es sevi pilnīgu ieraugu, un Tevī es ticības svētumu sastopu, un Tevī es jaunu dzīvi kā prieku atklāju. Kungs, tikai Tevi es meklēju, tikai ar Tevi es palieku, tikai Tev es izvēlos būt, tikai Tevī vēlos jaunās mīlestības debesīs, kā mājās būt. Kungs, Kristu, vienīgais, kas mani piepildi, esi Tu. Ar Tevi un Tevī es savu mūžību dzīvoju. Paldies, ka man esi.